Liepu rindām, kas braucējs pavada nelielā ceļa posmā Skrundas novadā no Rudbāžiem uz Kalveni, šķiet, ka te palicis jau par šauru, un tās it kā gribēdams paspert soli malā, sasvēršās uz sāniem. Par šauru te palicis arī tehnikai īpaši liela izmēra, tāpēc šoferiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Tas gan nebija izdevies Latvijas autoceļu uzturētājiem, kas te veica apauguma noņemšanu, vairākiem kokiem sabojājot mīzu. Šis ir vietējs nozīmes valstī piederošs ceļš. Ēpasta atbildē uzņēmuma Latvijas valsts ceļa komunikācijas daļas vadītāja Anna Kononova skaidro, ka bojājumi ir apzināti un aizkrāsot ar speciālo koka brūču ziedi. Tomēr šie bojājumi būtiski nepasliktina koku jau tā slikto stāvokli, atzīst mūsu uzrunātais eksperts. Savā laikā izskatās, ka ir bijuši nemākuliek vainagu veidošana sakarā ar blakus esošo sakarlīniju, paliekam redzams, nav vainags veidots, bet nozāģēts līdzi, veidojoties daudziem dobumiem, kuri attīstīties trupē. Pieļauju, ka jebkurā stiprākā vējā spēcīga lietas gāzēm var izraisīt zaru lūšanu, atsevišķos gadījumos varētu būt ar stumbru lūšanu. To, ka pēc lielākiem vējiem ir daudz nolūzušu zāru, atzīst arī līdzās alejai dzīvojošā Jautrītes kundze. Vietējie cilvēki zina stāstīt, ka koki te iestādīti jau baronu laikos, bet to nedienas sākušās otrā pasaules kara beigās, ka te pāri gājusi frontes līnija. To, ko es atceros, ka es tēvam jautāju, mani interesē, kāpēc tur tāda caurums tajos kokos. Vācieši bija domājuši iezāģēs, un kad krievi nāks ar tankiem virsū, tad sagāstus uz ceļa, lai nav labs braucamais ceļš, jo te jau šito māju nebija. Lielā šose jau nebija to, cik vai 50. Gadu beigās tais cēla, ja? Bet visa tā kara darbība bija tik strauja, ka vienkārši vācieši nepaspēja tos kokus sagāst. Un skan arī un tā kā tukša muca. Tā kā var redzēt, šeit ir bijis vēl viens brūce. Diemžēl ir bijuši arī kādi garām gājēji, kas pret kokiem nav izturējušies ar cieņu. Vienā no koku dobumiem izveidots pat tāds kā atkrituma konteiners. Tajā mēs atrodam vienreiz lietojamos plastmasas traukus. Izskatās, ka tas te ir darīts regulāri. Šogad ar Eiropas Savienības finansiālu atbalstu dabas aizsardzības pārvalde uzsāks vairāku aizsargājamo aleju stāvokļu inventarizāciju. Valsts ceļu tīklā tiks sakārtotas 8 aizsargājamās koku alejas. Šī nav aizsargājamo sarakstā, tāpēc netiek īpaši uzraudzīti, skaidro uzņēmumā Latvijas valsts ceļa. Koki tiek apsakot no inženiera tehniskā viedokļa. Ja nepieciešams, bīstamie zari tiek izzāģēti. Tomēr agrāk vai vēlāk šiem kokiem būs jāpievērš pamatīgāka uzmanība, uzsver eksperts. Katram kokam vajadzētu noskanēt stumbra stāvokli. Ja ir iztrupējis, šādā gadījumā es teiktu labāk, viņus mēs upurējam nozāģiem šos bojātos kokus. Ja mēs varam vienoties ar zemi īpašniekiem, kam šis ceļš pieguļ, veidot jaunu koku. Aleju. Latvijas valsts ceļos atzīst, ka uzņēmumu speciālisti plāno vērsties jau pie jaunizveidotā Kuldīgas novada pašvaldības ar lūgumu izvērtēt koku stāvokli un noteikt, kur ir tik bojāti, ka būtu jānozāģē. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, TV kursa.